Pāris tie cofmaņi, kas nepiedalās sacensībās, domā par to, ka jā, tur mačos tur visi ir baigi krūtie, tur laivus pa desmitiem tūkstošiem, un ka viņus neinteresē tur vispār to, kas tur, principā, tur blakus laivā sēž kaut kādā tupelē. Tā nav, vienkārši ir jāsprot, vai tu gribi vienkārši copēt, atpūsties. Neviens nevien nenosoda, tu droši to var darīt, un visi forši, bet... Tie, kas piedalās sportā, viņi iegūda nenormālus līdzekļus, gan finanses, gan laiku, īpašu laiku. Tāpēc, kad pa lielam ir kā, nu, notiek čempionāta posms, ja tu gribi iziet uz normālu rezultātu, tev nedēļu pirms sacensībām tajā ūdenī principā jādzīvo no rīta līdz vakaram, līdz saprast vispār, kas notiek. Un tas, man liekas, no malas izskatās, jā, kad kaut kāda tur biezo zīmēšanās un tā tālāk, bet tā nebūtu nav. Tas ir vienkārši, ja cilvēki iegulda sevi visu tajā, lai viņi dabūtu to azartu un maksimāli labi varētu nostartēt. Nu, teiksim, arī es šogad pirmo reizi startēju Latvijas čempionātā. Es esmu startējis nu, visādās sacensībās daudz un dikti, bet tieši Latvijas čempionātā pirmo reizi. Un mums ir pati lēnākā laiva starp visiem, pats mazākais ehlots. Mums nav laivai priekšā īpilots, kas ir nu, 95% laiva. Mēs ainkur cilējam ar rokām. Un tas jau neliedz labi nostartēt. Un es domāju, ka jebkuram, kam gribas, es vienmēr esmu teicis, kad... Tas azarts ir tas, kas ir jāizmēģina, jo tu to parastā copētu to nekādā brīdī nedabūsi. Labi, tu dabūsi azartu vēlkot kaut kādu zīvi, bet tu nedabūsi azartu sacenšoties. Tev tajā brīdī, kad tu sacenties sacensībās, tev pilnīgi savādāk strādā gala. Tev ir plāns, un nedodies, ja no tā plāna noeja nost, un tev sākās galvā kaut kāds tur... kišmiša rozīniem, un tu vienkārši sāc ārdīties no vienas punktu uz otru. Un to jau tu saproti tikai pēc tam. Un tieši mēs arī esam teikuši, kad sacensībās no laivām ilgus gadus bija tiesneši. Respektīvi bija jāņem līdzi savs cilvēks, kas bija tiesnesis, un viņš tika ielozēts citā laivā. Un no šiem te tiesnešiem ir izauguši ļoti daudz profesionālu sportisti. Un tas ir tas, arī šobrīd var pieteikties sporta federācijā, Latvijas makšķerēšanas sporta federācijā par tiesnesi. Un var braukt līdz uz sacensībām. Tiesnesis tiks ielozēts kādā no laivām. Un tas ir tas, ko es jebkuram makšķerniekam īstenībā ieteiktu, jo tas, ko tu ieraugi sēžot laivā pie sportistiem, ko viņi dara, kā viņi dara, kā viņi makšķerē, kā viņi izvēlās taktiku, kur, kad, ko mest. Tu divās dienās, principā, notiesājot sportistus, iegūst to, principā, ko tu, nezinu, 3-4 gadus dabūsi, braucot pats, vienkārši makšķerēt. Arī medībās un sporta šaušanā, ar ko es nodarbojos kādreiz aktīvi, ir tieši tāpatās, jo... Ja nāk kāds jaunais un grib iesaistīties, man ir baigais prieks palīdzēt, bet daudzi iesācēji patiesībā kaunās no tā, ka viņiem nav aprīkojums, viņi nemāk šaut. Bet tad sanāk, ja tev cilvēks kā tiesnes brauc līdz laivā, tad viņam tā kā tāds ātrais kurs pie profesionāļiem, tā kā meistarklases pie profesionāļiem, tikai jāsēž ar pieraks blociņu un jāfiksē visas lietas, kas tur notiek. Es domāju, ka tur ne ar pierakstu blociņu, bet tu vienkārši savā redzes atmiņā sēdi, mācies ar vaļā muti. Nu, man pašam tā bija. Es arī sāku, es daudzus gadus biju tiesnesis, ļoti daudzus gadus. Un tu jau, nu, tā tikai liekas, ka tu tur pasēdi laivā, tu tur pamēri zivis, tur pieraksti kaut ko, bet tu reāli iemācies lasīt ūdeni, kas ir īpaši izteikti. Ezeros mazāk, jo tur ir nu, sēkļi, viss un tā tālāk, bet īpaši upes, teiksim, Daugava. Tu iemācies lasīt to, ko dara sportisti. Un tas tev pēc tam ļauj tikt pie izciliem rezultātiem. Un vēl ir tas, kad
daudz kur pasaulē, man liekas, Vācijā un vēl uz kaut kur ir līdzīgi tā kā ir medībām, ja, kad ir kolektīvi, katram kolektīvam ir sava kaut kāda platība, kur viņi tā kā drīkst medīt, tāpat tas ir daudz kur pasaulē, kad ir, jā, kad ir sava platība, kur tu drīkst makšķerēt, un man personīgi liekas, ka, nu, es ceru, ka Latvijā līdz tam neaizies, tāpēc, kad ūdeņi ir Latvijas bagātība, un ir, protams, ir licencēti ūdeņi, kur, jā, kur tu aizbrauc samaksā licenzi un tu drīkst makšķerēt, jo tur attiecīgi pašvaldība rūpējās par to, ka dzīvu resursi tiek palielināti, pavairoti, ir atsevišķa kontrole, ir sakopti krasti, kur tu drīkst atpūsties un tā. Bet publiskie ūdeņi manā skatījumā ir, viņiem ir jāpaliek publiskiem un katram ir jābūt iespējai iekāpt laivā, iebraukt un būt dabā un atpūsties ar makšķerokās. Un es ceru, ka tas ir tas, kas pie mums nemainīsies.